Diemžēl šīs nedēļas kultūras ziņas mums jāsāk ar sānu vēsti. 76 gadsimta vecumā mūžībā aizgājis izcilais kinooperators Mārtiņš Klains. Mārtiņš Klains apglabājas Kinematogrāfijas institūtā Maskavā. Kopā no 1958. gada strādājas Rīgas kino studijā. Viņa vadītā kamerā uz kino ekrāniem atstājas tādas mūsu kino zelta fonda filmas kā Purvijas Bridējs, Pilngāta Zilonis, Nāves Shānas. Pūtevējiņi un daudzas citas. Šodienas izplatītajā Trīs zvaigžņu ordeņa domas paziņojumā lasāms, ka Mārtiņam Klainam piešķirts Piektās Čiras Zvaigžņu ordeņš. Izvadīšana no Meža parka krematorijas trešdien, 25. jūnijā, pulksten 15.00.